krustneši, teitoņi, ordenis vai vienkārši vācieši. Tie ir vieni no biežāk pieminētajiem tēliem Latvijas un arī vairāku citu kaimiņu valstu vēsturē. Parasti tie saistās ar Baltu zemju iekarošanu vai plašākā mērogā arī ar tā saucamo Drang nach Ost, jeb gadsimtiem ilgos vācu pūliņus pakļaut austrumu zemes. Tie asociējas arī ar vācu mužniecību, kas gadsimtiem ilgi valdījusi Baltijā un apspiedusi pamatiedzīvotājus. Ir gan arī atsevišķi viedokļi, kas dažkārt idealizē šo teitoņu bruņinieku tēlu, parādot tos kā cēlus un drosmīgus kristiešu cīnītājus pret katoļu baznīcas ienaidniekiem vai pat kā cīnītājus par rietumu civilizāciju kopumā. Tomēr, kā jau parasti, patiesie fakti nav tik vienkārši, kā varētu likties. Sveicināti! Mani sauc Juris Kučinskis, un šajā kanāla Laika doma raidījumā apskatīsim interesantākos faktus par teitoņu ordeņa izcelsmi, tā darbības principiem un lomu mūsu vēsturē. Iespējams, daži no šiem faktiem tevi pārsteigs. Tad nu sāksim ar to, no kurienes vispār radās šis teitoņu ordenis. Vispirms jāsāk ar vācu, jeb kā to sauca oriģināli teitoņu ordeņa izcelsmi. Šis ordenis izveidojās Jeruzalemē, pilsētā Akrā, 1090. gadā, vietā, ko sauca par Svētās Marijas vācu brāļu ordeņa namu. Te tā tad redzam, ka saistība ar Marijas vārdu viņiem parādījās jau pirms ierašanās Baltijā. Nosaukums vācu jeb teitoņu ordeņa nams tiešām nozīmēja to, ka tā biedri nāca galvenokārt no Svētās Romas impērijas vāciski runājošajām zemēm. Te gan vērts piebilst, ka šajos laikos tāda vienota vācu tauta vai vācu valoda nemaz nepastāvēja. Impēriju veidoja desmitiem un pat simtiem mazākas zemes, kurām bija spēcīgas lokālās identitātes un vēl ilgi nebija viena kopīga valodas standarta. Jeruzāleme bija tā pati vieta, kur darbojās arī hospitāļu un slavenais templiešu ordenis. Abu ordeņu ceļi Svētajā zemē un it īpaši Akrā krustojās. Lai gan ne identiski, tomēr teitoņu ordenis savus statūtus balstīja tieši uz templiešu un hospitāļu ordeņa statūtu piemēra, kas savā ziņā dod teitoņu ordenim līdzīgu noslēpumainības plīvuru kā templiešiem. Bet kādi tad bija šie ordeņa statūti? Tie noteica, ka teitoņa ordeņa bruņinieki bija savdabīgs karotāja un mūka krustojums. Visiem ordeņa bruņiniekiem bija jādod šķīstības, paklausības un nabadzības zvērests, kas nozīmēja, ka tie nevarēja stāties attiecībās ar sievietēm, tiem nevarēja piederēt manta un tiem bija jāievēro ļoti stingra disciplīna. Pie atteikšanās no bagātības gan bija viens āķis. Bruņiniekiem individuāli nevarēja piederēt bagātības. Pat zirgi, ko tie lietoja, tiem nepiederēja. Toties pašam ordenim, kā organizācijai, gan varēja piederēt lielas bagātības, kas tam Livonijā arī piederēja. Stingrais ordeņa režīms noteica, ka visiem tā bruņiniekiem bija ikdienu jāvelta vairākas stundas lūgšanām. Tiem bija jārūpējas par slimajiem, jāievēro īpaši klusēšanas zvēresti, jāguļ vienā telpā, nedrīkstēja turēt aizslēdzamās lādes, nodarboties ar medībām prieka pēc vai lasīt un rakstīt vēstules bez ordeņa vecākā atļaujas, un vairāki citi ierobežojumi un noteikumi. Tas viss ļoti kontrastē ar vēlāko vācu mužnieka tēlu. Ordeņa locekļi par tādiem kļuva tikai 16. gadsimtā, kad ordeņa atzars Livonijā tika izformēts un tā biedri kļuva par laicīgām personām, bet par to parunāsim vēlākā punktā.
Tagad pāriesim pie ordeņa bruņinieku skaita. Kā jau varētu noprast, būt par Teitoņu ordeņa biedru nebija viegls darbs. To kopējais skaits Livonijā nekad nebija liels. Lielākais ordeņa brāļu sastāvs Livonijā varēja sasniegt aptuveni 500 vīru, bet to varēja būt arī ievērojami mazāk, pat tikai 200 ordeņa brāļu. Pie tam lielāko daļu laika tie pavadīja savās slēgtajās pilīs un klosteros, tāpēc vietējie iedzīvotāji ordeņa bruņiniekus patiesībā redzēja ļoti reti. Krusta karos varēja doties arī citi karotāji, kuri vēlējās iegūt pāvesta apsolīto grēku soda atlaišanu. Bet tie lielākoties te uzturējās tikai vienu sezonu, ja vien tos nenogalināja kādā kaujā, un pēc gada dienesta parasti atgriezās atpakaļ savā zemē. Tas norāda uz to, ka ordeņa vara Baltijā nebalstījās uz liela karaspēka brutālu spēku. To drīzāk veidoja prasmīgi būvētas savienības ar atsevišķām vietējo cilvēku grupām, pāvesta atbalstu un baznīcas autoritāti, kā arī prasmīgi veidots nocietinājumu tīkls. Lai gan ordeņa ietekme Livonijā bija milzīga, paši ordeņbrāļi vēl ilgi palika maza, slēgta un militāri organizēta elite, kuras ikdienas dzīve lielākoties norisinājās pilīs, klosteros un nocietinājumos. Bet kā tad vispār viņi nokļuva Baltijā? Vai tiešām pāvests vienu dienu tā vienkārši izdomāja, ka laiks apkarot ziemeļu pagānus? Izrādās, tā gluži nav. Viss sākās ar ilgo konfliktu starp poļiem un prūšiem. Cīņas starp prūšiem un nesen kristietību pieņēmušajiem poļiem esot bijušas tiešām lielas un nežēlīgas. Līdz beidzot Mazovijas hercogs Konrāds izlēma saukt palīgus, kas bija šie paši Teitoņu bruņinieki. Visdrīzāk Konrāds tobrīd vēl nenojauta, ka ir uzaicinājis vienu no sīkstākajiem poļu nākotnes pretiniekiem, kuru dēļ nākotnē nācās izciest ne mazāk briesmu kā no prūšu pagāniem. Livonijas zemē Teitoņu ordenis nonāca nedaudz vēlāk, absorbējot tur iepriekš sakauto zobenbrāļu ordeni un izveidodams Teitoņu ordeņa Livonijas atzaru. Nosaukums Livonijas ordenis būtībā neatbilst patiesībai, jo tas nekad nebija kā atsevišķs ordenis. Tas bija tikai jau sākotnēji Prūsijā ieradušā Teitoņu ordeņa atzars, tāda kā filiāle sakot mūsdienu valodā. Bet kas tad vispār bija šie Teitoņi, un vai tiešām varam tos saukt par vāciešiem? Izrādās, tie lielākoties nāca no Saksijas reģiona, kas atrodas pašos Vācijas ziemeļos. Daļai arī no Vestfālenes reģiona, kas atrodas Vācijas ziemeļrietumos, netālu no Nīderlandes robežas. Nemaz netik sen pati Saksija bija viens no pēdējiem Vācijas pagānu reģioniem, kuru asiņainās cīņās pakļāva slavenais franku valdnieks Kārlis Lielais. Tā kā pašu šo iekarotāju senči bija izgājuši līdzīgai situācijai, kādu pieredzēja Baltijas iedzīvotāji. Vēl mūsdienās igauņi vāciešus sauc par sakšiem, bet vāciešu valodu par sakšu mēli. Latvieši un lietuvieši gan nepārņēma šādu praksi. Arī valoda, ko runāja šie sakši, nebija gluži tas, ko saprotam ar mūsdienu vācu valodu. Mūsdienu vācu valoda ir balstīta uz augšvācu dialektiem, bet sakši runāja lejasvācu valodā. Ir vairāki valodas aspekti, kas šim ģermāņu valodas paveidam ir tuvāki nīderlandiešu vai pat angļu valodai, nevis mūsdienu standarta vācu valodai. Tāpēc dažkārt var gadīties, ka arī dažs labs sens valodas aizguvums latviešu valodā no šiem it kā vāciešiem patiesībā ir tuvāks nīderlandiešu valodai nekā vācu valodai. Uz augšvācu valodas paveidu Baltijas vācieši sāka pāriet 16. gadsimtā, un šis process noslēdzās vien 17. gadsimtā, vietām nedaudz saglabājoties pat līdz 18. gadsimtam.
Tagad pametīsim ordeņa nacionālo jautājumu un pāriesim pie paša ordeņa tēla un reputācijas. Iepriekš pieminēju lielo ordeņa disciplīnu un garīgo aspektu, bet vai tiešām viss bija tik gludi? Izrādās krustnešus pašus apsūdzēja par ķecerību. Konflikti starp ordeni un Rīgas arhibīskapu bija bieži. Bija gadījumi, kad ordeņbrāļi pat sagūstīja Rīgas bīskapu. Bīskaps turpretim tos apvainoja dažādos noziegumos pret baznīcu, ieskaitot pagānu paražu piekopšanā. Tos apsūdzēja zīlēšanā un savu mirušo sadedzināšanā, kas šajā laikā tika uzskatītas par pagānu paražām un tika stingri noliegtas no baznīcas puses. Nav droši zināms, vai šīs apsūdzības bija patiesas. Ordeni pāvesta izmeklēšanas rezultātā tā arī nelikvidēja, tomēr tas bija smags trieciens tā reputācijai. Vēl cits nopietns apvainojums bija tas, ka ordenis vai vismaz atsevišķi tā biedri ar savu izturēšanos ir drīzāk atbiedējuši vietējās tautas no kristīšanās, nevis piesaistījuši tās. Arī pati Rīgas arhibīskapija nebija bez savām vainām, jo, piemēram, pat bija gatavi sadarboties ar tolaik vēl pagāniskajiem lietuviešiem cīņā pret paši savu ordeni. Bet kā tad bija ar ordeņa ietekmi plašākā kontekstā? Krusta kari bieži attēloti kā vācu iekarotāju virzīšanās uz austrumiem, jeb vāciski Drang nach Ost. Vēlāk to salīdzināja ar it kā mūžīgo cīņu ģermāņu un slāvu starpā. Ar slāviem šajā gadījumā domājot austrumslāvus. Tomēr, paskatoties vēstures avotos, redzam savādāku ainu. Lai gan dažas cīņas starp Teutoņu ordeni un austrumslāvu kņazistēm ir novērojamas, to ir salīdzinoši maz. Daudz vairāk cīņas ordenis izcīnīja pret Lietuvu un Poliju nekā pret savu austrumu kaimiņu. Bija pat gadījumi, kā piemēram Saules kauja, kur ordenis apvienoja spēkus ar pleskaviešiem, lai kopīgi uzbruktu Lietuvai. Kā biežāko piemēru ordeņa centieniem pakļaut austrumu zemes parasti min Ledus kauju. Šāda kauja patiešām notika, taču vēsturnieki uzskata, ka tā apmēru ziņā nav bijusi ne tuvu tik liela, kā to dažkārt mēdz attēlot mūsdienu masu kultūrā. Kā arī šai cīņai vēl ilgi nebija nopietnu turpinājumu, kamēr cīņās ar Lietuvu tiek fiksēti vismaz 1 līdz 2 karagājieni ik gadu. Lielākas un biežākas cīņas ar austrumslāvu kņazistēm sākās tikai 16. gadsimtā, un tad lomas jau bija mainītas, jo tieši ordeņa spēki ieturēja vairāk aizsardzības pozīciju. Šajā laikā vēl ar nebijušu sparu sāka uzbrukt arī tādi kaimiņi kā Zviedri. Šis 16. un pāris nākamie gadsimti atnesa tik daudz kauju, ka liela daļa seno vāciešu dzimtu gāja bojā, daļa zaudēja īpašumus un daļa pārcēlās vai tika aizstātas ar jaunām dzimtām, kas iebrauca nesenāk. Vairāk veco vācu dzimtu saglabājās Kurzemē, kuru tik izteikti neskāra lielie kari. Taču pārējā Livonijā vecās dzimtas bieži vien nomainīja jauni iebraucēji ne tikai no Vācijas, bet arī no citām vietām Rietumeiropā. Tas varētu būt arī viens no izskaidrojumiem tam, kāpēc par senajām vietējo izcelsmes dišciltīgo dzimtām zinām pārsvarā tikai no Kurzemes. Pārējā Livonijā tām gluži vienkārši bija grūtāk saglabāties daudzo karu dēļ, jo, kā zināms, brīvo lēņavīru viens no galvenajiem pienākumiem bija sniegt savu palīdzību kara gadījumā. 16. gadsimts bija liktenīgs ne tikai daudzām dišciltīgo dzimtām, bet arī pašam Teutoņu ordenim. Šajā gadsimtā notika luterāņu reformācija, kas padarīja Livoniju par luterāņu zemi. Tas nozīmēja, ka pazuda ordeņa pastāvēšanas pamati kā tādi, jo ordenis būtībā bija katoļu baznīcas institūcija.
punktu ordenim pielika tā pēdējais mestars Gothards Ketlers, kurš pēc smagām sakāvēm Livonijas karā un pēc apņemšanās kļūt par Polijas-Lietuvas vasali izformēja Teutoņa ordeņa Livonijas atzaru un pats kļuva par laicīgo valdnieku, aizsākot Ketleru dinastiju. Līdzīgi pirms tam bija likvidēts arī ordeņa Prūsijas atzars. Šis tad arī ir tas laiks, kad parādījās vācu mužniecība tāda, kādu to pazīstam jau no vēlākiem laikiem, kad runājam par smagajiem klaušu laikiem un zemnieku apspiešanu. Vecais mūku bruņinieku ordenis izzuda un tā vietā nāca mužnieki. Tagad viņu varas pamats bija nevis ordeņa disciplīna, bet zemes īpašums, mūža saimniecība un politiskās privilēģijas. Bet vai ar to Teutoņu ordenis izzuda? Izrādās nē. Patiesībā Teutoņa ordenis pastāv līdz pat šai dienai. Tikai šodien tas vairs nav militārs ordenis ar pilīm, karaspēku, krustakaru misiju un politisku varu. Mūsdienās tas ir katoļu garīgais ordenis. Tā galvenā mītne atrodas Vīnē, Austrijā, un ordeņa vadītāju joprojām sauc senajā vārdā par lielmestru. Mūsdienās Teutoņa ordenim vairs nav politiskas vai militāras varas Baltijā. Tā darbība saistīta ar baznīcas dzīvi, garīgo kalpošanu, labdarību, slimnieku un veco ļaužu aprūpi. Tātad melnais krusts nav pazudis, tikai tā nozīme ir mainījusies. Reiz tas bija redzams uz bruņinieku apmetņiem Prūsijas un Livonijas karos, bet šodien tas vairāk saistās ar reliģisko un sociālo darbu. Bet kas to lai zina? Varbūt pie šī ordeņa joprojām saglabājušās kādas senas, nedzirdētas ziņas par bijušajām Livonijas un Prūsijas zemēm. Tas arī būtu viss par šo tēmu. Lūdzu, atstāj komentāros savu viedokli par Teutoņa ordeni un tā nozīmi Latvijas vēsturē. Vai šajā raidījumā bija kāds fakts, kurš tevi pārsteidza? Būšu priecīgs atbildēt arī uz taviem jautājumiem, kas varēja rasties par šo tēmu. Ja patika šis raidījums, lūdzu uzspied pogu patīk un padalies ar šo video tālāk. Tāpat iesaku abonēt šo kanālu, jo tajā ir vairāki citi raidījumi par saistītām tēmām. Ja vēlies finansiāli atbalstīt šī kanāla darbību, tad vari kļūt par atbalstītāju manā Buy Me a Coffee lapā, uz kuru norādi atstāšu pie šī video apraksta. Tur būs iespējams ātrāk uzzināt informāciju par kanāla Laika doma topošajiem video, kā arī dzirdēt raidījumu ierakstus vēl pirms tie publicēti YouTube. Paldies par uzmanību, līdz nākamajai reizei!